Patiešām, kad mēs Jaunajā Rīgas teātrī veidojām izrādi vēstures komisiju, mums izdevās parunāt ar vairākiem VTK bijušajiem darbiniekiem. Nu, mēs runājām par dažādām interesantām lietām, kas mūs pat interesēja ziņošana, aģentūra, sekošana, operatīvais darbs un tā tālāk. Nu, protams, mani kā ziņkārīgi cilvēki interesēja, nu, lai pastāst kaut ko par Gunāru Astru. Un šis mans saruna biedrs saka, nu, ko lai saka, izcila personība. Drošības komitejā bija izveidojusies jau tāda stabila attieksme pret Gunāru Astru un Lidītu Roņinu, ka pilnīgi bezcerīgs materiāls. Nav vērts pat strādāt. Nu, nav vērts vienkārši laiku tērēt, vienkārši jādod gadi, lai sēž, jo nevar salaust un nevar sarunāt. Un tad es runāju ar viņu tālāk, jautāju, nu, bet kā viņš vispār raksturot pretošanās kustību un cilvēku attieksmi tajā laikā. Un viņš saka, ziniet, man ir bail, ka es jūs stipri apbēdināšu. Jo absolūti lielākā daļa latviešu, nacionāli noskaņot latviešu cilvēku nebija aktīva. Viņš saka, nu jā, viņiem nepatika vāra, viņi nesadarbojās, bet viņi neko nedarīja. Tie, kas kāra tur karogus vai dalīja lapiņas, izplatīja literatūru, tie bija atsevišķi īpaķi, tā teikt, margināļi. Nu, skan diezgan augstprātīgi, piekritīsiet, vai ne? Bet ir jau arī daļa taisnības. Jo, ja mēs padomājam, 83. Gads, nu, kurš tad varēja iedomāties, ka šī vara beigsies? Ka tas vairs nebūs? Šī vara likās tik stabila, kā cena, kas ielieta cirvī, rubuli 75, vienalga vai Rīgā vai Dušambē, mūžīgi mūžos. Es, piemēram, nezinu nevienu tādu cilvēku, jā, starp jums noteikti tāda ir, varbūt pat lielākā daļa, bet es nezinu nevienu, kurš 83. Gadā būtu veidojis savu dzīvi ar domu, ka šī vara tūlīt beigsies. Es tādu cilvēku nepazīstu. Es biju piedzimis 70. Gadā, man bija 13 gadi, man patika mana padomju bērnība. Mans nošmulētais pionieru kaklauts un pat tās stulbās ierindas skats, kad vajadzēja tur salutēt Ļeņina bareljefam un tā tālāk. Tā bija mana bērnība, jo redz, tajā brīdī, tad, kad Astru tiesā, patiesību sakot jau aiz tās ēkas, logiem, tur ārā rit tāda pilnasenīga padomju dzīve. Cilvēki gal galā iet viens pie otra ciemos un runājas un svin un dzied un raud un mēģina kaut kā iekārtot savus bērnus kādā labākā vietā, stāv pēc deficīta precēm, vai ne? Tur mēģina kaut kur dabūt blatu, priecājas par to, ka būs ceļazīme uz Bulgāriju vai vismaz uz Ķemeriem. Ja? Nu, dzīve rit savu gaitu. Kad Astra saka savu pēdējo vārdu, 83. Gadā, ziniet, Alu Pugačevu, piemēram, dzied miljonu Ali Hros. Un to zina visi, visā Padomju Savienībā. To zina Latvijā. Bet kurš zina Astru? Tajā 83. Gadā Alojis Brenčs nofilmē Mirāžu. Es biju iemīlējies, teikšu atklāt Mirdzā Martinsonē. Kā es domāju, daudzi mana vecuma jaunieši visā Latvijā. Bet kurš zina Astru? Kurš viņu zina? Jā, notiek šis tiesas process. Es pilnīgi varu iedomāties, kā aktieris sevi tāda dzīves nogurdināta čekista lomā. Sēž viņam pretī tas Gunārs Astra jau 4. Stundu, pratina viņu, stāsta kaut ko par cilvēku tiesībām. Un tas čekistā nopūšas pie sevis un saka, Gunār, drīkst uz tu? Nu, pasakiet man vienreiz, kā latviets latvietim. Priekš kam jūs to visu darāt? Kam? Kam to vajag tiem cilvēkiem tur ārā? Viņiem nevajag, viņiem visi kārtībā. Un viņam pat ir daļēja taisnība, jo nu, mēs taču varam iedomāties, piemēram, planetārijā Dieva ausī sēž kā divi iemīlējušies Mākslas akadēmijas studenti, un viņiem pat tiešām visi kārtībā. Lūk šo dzīvespriecīgo ainu es jums tēloju tieši tādēļ, ka man liekas, ka tas ir tāds ļoti precīzs un skaudrs fons Astras runai. Jo tad, kad tu esi tautas deliģēts varonis, tad ir vieglāk. Tu skaidri zini tos, kas ir aiz tavas muguras, kas grib, lai tu esi varonis. Bet varbūt ir tāda situācija, ka tauta nemaz nezin, ka tu esi viņas varonis. Ko darīt tad? Viņš taču to saprot.
Viņš saprot, ka viņu dzird pavisam maziņš pulciņš cilvēku, un tomēr viņš saka šos vārdus. Man sāp, un es jūtos pazemots, kad man jākonstatē, ka manai dzimtajai valodai jāieraujas rezervātos, brīvdabas muzejā, uz dažu teātru skatuvēm, masu informācijas darbībā, un arī tur to lēni un pārliecinoši atspiež dižā krievu mēle. Man sāp, un es jūtos pazemots, kad redzu, ka aiz milzīgajiem un spožajiem burtiem augstu virs rūpnīcas straume, ražošanas apvienība VEF un RER fasādēm slēpjas viens vienīgs krieviskums. Rīkojumi, pavēles, informējoši, uzraksti, lozungi, tehniskā dokumentācija, tas viss ir krieviski. Man ir skumji, ka bērndārzos latviešu bērniem neiemāca latviešu tautas dziesmas. Pavisam bēdīgs un nikns es kļūstu tad, kad man jākonstatē, ka vārdam Latvija tiek ierādīta reklāmas dekorējoša loma, šūšanas firma Latvija, ziepes Latvija un tā tālāk. Mani šeit ir atvedusi mīlestība un cieņa pret manu tautu, kā arī varmācīgie pasākumi, kas vērsti uz manas tautas dvēseles noniecināšanu un noplicināšanu. Formāli Astras pēdējais vārds ir precīza, eleganta atbilde apsūdzībai. Bet patiesību sakot, adresāts jau nav tie tiesneši un prokurori. Grūti iedomāties, ka viņš lūlūtu cerības viņus pārliecināt vai, piemēram, nokaunināt. Nē, adresāts ir cits. Tauta. Tauta, kas iespējams jau lēnām sāk pierast pie tām zemajām debesīm, tā kā Skalbis pasakā. Tas ir īstais adresāts. Mans sarunbiedrs no VDK sacīja, ka pēc Astras runas mainījās atmosfēra komitejā. Jā, protams, viņi turpināja darīt to, ko viņi darīja. Izsekot un veikt operatīvo darbību un strādāt ar aģentūru, tomēr sajūta bija cita. Ļoti daudzi latvieši, kas tur strādāja, sāk uzdot paši sev jautājumu, priekš kam es to daru? Kāda jēga? Un vai tik nebūtu pēdējais laiks notīties? Un daudz starp citu šo izdevību izmantoja. Astras vārds, manuprāt, tas ir kā tāds akmentiņš, ko iemet rāmā dīķī un veidojas tādi koncentriski apļi, tādi vilnīši. Un tie beigās sasniedz ikvienu. Piemēram, mani tie sasniedz tikai 89. Gadā. Varbūt, es zinu, skaidrs, jūs daudz ātrāk. Bet kādu varbūt vēlāk? Nu un tad beigās šie vilnīši izveido tsunami. Un ir manifestācija krastmalā, un ir dziesmu svētki estrādē, un ir barikādes, un te nu mēs visi esam. Beigās. Brīvā valstī, brīvi cilvēki, visi. Gunāra Astras vārda skarti, šo mazo vilnīšu skarti. Man Gunārs Astra ir atskaites punkts, kā lai pasaka, kā tāds līniāls, mērkoks, ar kuru salīdzināt. Ja zinat, man liekas, katram mājās ir tāda viena stendere, kur atzīmē, kā bērni aug. Tāds mazs svītriņš, vai ne? Tad lūk, ja mēs atzīmētu Astru, viņa strīpiņa būtu kaut kur tur pašā augšā. Ne tikai viņa garā auguma dēļ, bet viņa gara auguma dēļ. Ir ļoti labi, ka mums ir Astra. Ļoti labi, ka ir tāda stendere. Laiku pa laikam var pieiet klāt. Un paskatīties, kā mums pašiem ir ar to gara augumu. Paldies!